Lai iegūtu jauniešiem tik vajadzīgo darba pieredzi nākotnes darba meklējumos, Gulbenes novadā ieradušies 6 jaunieši no Eiropas valstīm. Viņi brīvprātīgo darbu projektā darbojas novada izglītības, kultūras un ārpusskolas iestādēs jau kopš pagājušā gada rudens un atzīst, ka aizvadīto mēnešu laikā Latvija ir kļuvusi par viņu otrajām mājām, turpina Vidzemes televīzija. Estele no Spānijas strādā kā brīvprātīgā vienā no Gulbenes novada pirmskolas izglītības iestādēm. Jaunieti vada nodarbības un savu darbu veic ar pilnu atdevi, ko tagad jau ir novērtējuši gan mazie bērndārza apmeklētāji, gan kolēģi. Viņi ļoti gaida viņu, un griežoties arī Ziemassvētkos, kad viņi aizbrauks uz savām mājām, bērni ļoti gaidīja un prasīja, kad būs Estele atpakaļ. Viņa ir ļoti mīļa. Un es domāju, ka šāda iespēja ir jāizmanto katram, kuram tā rodas. Savukārt Sofijai no Vācijas un Annai no Grieķijas uzticēts veikt kultūras nama skatuves noformējumu Gulbenes novada jauniešu pasākumam gada atsitiens, kurš šogad norisinās etnogrāfiskā stilā. Ikdienā nevienmēr iznāk satikties, tāpēc šī ir izdevība ieraudzīt vienam otru, un jaunieši arī priecājas, ka tādējādi var saģērbties atbilstoši savas tautas tradīcijām. Ja mēs jauniešiem tā kā cenšamies noorganizēt iespēju, ka viņi var apgūt kaut kādas jaunas prasmes, gūt pieredzi, līdz ar to ir ieraksts CV, kad ir kaut kas darīts, un teiksim, ja bieži vien prasa to darba pieredzi, un darba pieredzes nav, tad vismaz tomēr kaut kāds ieraksts ir, un tā arī ir darba pieredze. Ārvalstu jaunieši uzsver, ka brīvprātīgo darbs ir lieliska iespēja rast nebijušu pieredzi, kļūt patstāvīgākiem un iepazīt līdz šim nezināmo Latviju. Es palīdzu šeit kultūras namā, strādāju no otrdienas līdz ceturtdienai pie noformēšanas ziedu kompozīcijām, dekorāciju veidošanas. Vācijā esmu pabeigusi skolu un šogad izmantoju, lai sagatavotos iestājai universitātē, darot kaut ko pavisam neierastu. Esmu pabeigusi augstskolu un ierados šeit jauniešu centrā bāze, vadu nodarbības bērniem. Mēs mācāmies, kā izmantot otrais pārstrādājumos materiālus, piedalos arī pasākumu organizēšanā. Aizvadījuši vienu mācību gadu Gulbenes novadā, šie jaunieši aizvadīs Latvijas vārdu tālo aiz mūsu valsts robežām, no Vācijas līdz pat Portugālei un Grieķijai. Dzintra Stradiņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.